Ko? Nākamais Latvijas izlases spēlētājs ir Andris Biedriņš, kurš ir jaunākais no šīs dienas trio un ir dzimis 1986. Gada 2. aprīlī. Andris mācās Rīgas 64. Vidusskolā un laukumā ir centra spēlētājs. Ēdot marinētu sēnes un dzerot kefīru, Andris ir izaudzis līdz pat 2 metriem, bet mīļākā apavu firma viņam ir Nike. Andris ir jautrs, viņam visādas lietas patīk, un viņam ļoti daudz patīk jokoties. Visu laiku viņš nenopietnis uz laukumu, dzīve arī tāpat. Un viņam visādas lietas patīk, kuras var slikt beigties. Kāds piemēros patīk? Nē, daudz tādi. Viņš paras kaut ko saplēš kaut ko, bet tas ir normāli. Basketbolu sāka spēlēt tad, kad jau pašā bērnībā es biju garāks par saviem vienaudžiem. Tad es izlēmu ar saviem vecākiem kopā, ka man būtu jāspēlē basketbols. Es domāju, viņš ir viens no talantīgākajiem Latvijā spēlētājiem. Jā, viņam viņš stāv pie 5. Gadiem, droši vien, ka pēc tam arī pie 84. Gadiem, un viņi 86. Gadi tikai būs pēc 3. Gadiem, jā, īstā izlase. Tā kā es domāju, ka nu, viņam vēl viss priekšā. Nu, starp savu vienaudžiem es biju garākais, un jau no pirmajām grupām es sāku spēlēt pie gadu vecākiem. Man mīnus varētu būt tāda, kad es ātri nogurstu laukumā, un plus varētu būt manas auguma pārsvars. Plus un augums, protams, un nu, viņš labi spēlē, vienkārši tam neko nevar padarīt. Kad es sāku spēlēt basketbolu, es nu, vēl nebija domājis, ka tā tikšu izlasē, bet nu, tagad, kad es arī paaugos, tagad tad jau sāk radīties tā doma. Un turpmākajam, es nezinu, tagad vēl nevarētu nostādīt tā tiešu mērķi, bet nu, kad nāks tuvāk, skatiem 2-3 gadiem jau varētu sākt domāt par mērķu stādīšanu. Skolotājs dažām patīk tādi, ka sporto ir daudz. Skolā, un tad atbalsts arī man skolā. Nu, Eiropas čempionāts būs grūts turnīrs. Nu, es domāju, mēs varam cerēt uz pirmo trīnieku.